Šķiet, ka bez kalendāra vairs nevar, ja? Jo dzīve kūsā, protams, publika raujas uz koncertiem un arī viņiem pašiem pērnvasar iesāktais tās turnējas ritums ir palicis bez tāda skaista punktiņa, un šis punktiņš būs noteikti šo sestdienu Liepājā 22. jūlijā, prāta vētrā! Labrīt! Gods redzēt visu četrotni, visi! Tiekšbūt, paldies! Labrīt! Ir. Nav hologrammas. Ir īsti, nav hologrammas. Jūs bieži esat kopā tajā brīdī, kad nespēlējat uz skatu? Sanāk vispār tā ikdienā vecai jelgavnieku brigādēs? Labs jautājums, jā. Pēdējā mēneša laikā es teikšu ļoti bieži. Pirms tam mazāk, jo Kaspars mazliet ir aizceļojis tālāk uz Barcelonu padzīvot. Jā, bet caur ekrāniem mēs esam vēl biežāk kopā. Nē, nu spriežot pēc aktuālās laika prognozes, šis ir īstais brīdis būt šeit, nevis tur. Tas gan. Vai ne? Tas gan, jā. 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 Šo mēs kaut ko nezinām, jā? Jā. Tur ir ļoti karsts šobrīd. Tas ir tas fakts. Kā ir jušana jums pašiem? Ir kalendārs atgriezies? Nu tā, ka tagad varbūt pa dienām, pa nedēļām, pa stundām nav vairs tā, ka bez kalendāra vesels gads tagad jau grafiks. Vēl. Jā, protams. Un, saka, ir ieskrējies saka, vilcieniņš un viss notiek. Bet atceries, ir... to bija tas blociņš, kurā bija tas blociņš, jā. Nu, tā jau faktiski arī bija tas albuma nosākums, ka tas blociņš stāvēja tukšs vairākus gadus. Un... Ja kungs jautā, vai blociņš sāk pildīties? Viņš, jā, saka kungam, jā, aizvien jā. Zīmu līdz dilst. Labi, ka ar to tik tiešām, jā. Jā, paldies tev, savādā, kā mēs skam. Es domāju, tiešām, cik tā dzīves strauja atkal kļūst, jo, protams, no vienas puses mēs atceramies kā briesmīgu bubulu, tā šausmīgo Covid izolāciju un distancēšanos, no otras puses bija arī kaut kādi savi radošie knifi tam sākuma periodam, kad, hei, klausies, var ielpot, var kaut ko pamanīt. Tas dzīves straujums, cik viņš tagad ir no jūsu, kā prāta vētras muziķu, ikdienā liels šajos muzikālajos pienākumos? Šobrīd, man liekas, ar dziesmasvētku atnākšanu ļoti, ļoti pilns un darbīgs. Un dziesmasvētku atnākšana, mēs piedalījāmies, bija tas gods spēlēt dalībnieku koncertā tajā pirmajā dienā, un pēc tam jau visur sekojām līdzi, un tad jau nāca lielie mēģinājumi. Un tagad mēs to tik vien daram, kā gatavojamies Liepājai. Lai sestdiena būtu trieciena formā. Viss gatavs? Nu tā, lielos... Jā, viss gatavs. Skatavu jau tiek būvēts šobrīd Liepājā, tā kā, nu... Faktiski... Nu, es atļaušos apstiprināt vakarā. Tiešām, gāju garām. Liepājnieks runā. Gāju garām. Un lielie pacēlāji, jau jā. Kā saka. Kaut ko ceļ, kaut ko pārvieto. Āmurīši klauc. Sūta trenāru inspicēšanu. Jā. Slēpus tur dara staigāt ar to stadionu. Jā, starp citu, bija ziņa par to, ka Taylor Swiftas koncerts Zviedrijā esot ietekmējis inflācijas procentu kāpšanu. Vai jūs apzināties, ko jūs darat uzstājoties Liepājā? Mēs apzināmies, jo... Liekas, jūs kārtīgi uzsildat tur visu. Mūsu klausītāji sūdzās, ka Liepājā vienmēr paceļ cenas uz to brīdi viesnīcas, bet nu, tas ir, ko mēs varam padarīt. Ar jūsu blaku. Tātad mēs ceļam to IKP tajā brīdī, ja? Kopīgi. Jā, bet nu, labi, vasara noteikti ir arī ne tikai koncertu un tad dragāšanas, bet arī reģenerācijas posms. Nu, tie ir enerģētiski, es domāju, ka gan siltais laiks, gan saulīte ar mēru, novadu svētki, varbūt drusku pār mēru, ja? Dažādi, kā nu kuram tas kalendārs saliekās. Kā jūs enerģiju pareizi pa akumulātoru blokiem? Sadiedzat, saliekat. Mm. Kas ir jūsu uzlādes tie? Avoti, varbūt. Jā, jau redz visu laiku jūras tūmā. ar dažādām burām. Labi jūra, viens. Jā. Pludmales tenis. Pludmales tenis, saule. Protams. Pludmales volejbols, tik zinu. Mazāk. Mazāk. Tas turnīrs ir tenisā tieši? Tas ir tieši tenisā. Tenis. Tieši pludmales tenisā. Mums ir jāsatiekās biežāk. Jā. Cik labi, ka mums ir iespēja izrunāt lietas. Jā. Psihoterapijas cēlis. Jā, tieši tā. Dažādi, noteikti, jauki lauku darbi. Tieši vakar darīti, jā. Jā, nu varbūt īsumā... Kas ir? Larvāņi. Tas ir šausmas. Larvāņi ir problēma. Kā risināsim? Kā risināsim? Nezinu. Mēs te Jānišu arī pārnājām.
kā to darīt. Latvāņu problēma. Latvāņu problēma Latvijā. Jā, jā. Nu, tad, kad jūs jā, atradīsiet, tad pastāstiet. Mums Labi, mēs pastāstīsim skatījumus. Es izgāju cauri tenisam un latvāņiem un jūrai. Nu, Engurē, kafenīts vienmēr laipni. Es tur dirnu, baudu sauli un priecājuši kopā ar klientiem. Bet ja par enerģiju koncertos, par to apmaiņu, tas ir tas maģiskais moments, kā mēs zinām, kad daloties viņas kļūst vairāk. Jā? Nu, tie dziesmasvētki, protams, bija tas lielais grāls, kur mēs to daudz arī pieredzējām un daudz par to runājām. Nu, kā jūs sagaidāt šo punktiņu skaisto, kā es ievadā teicu? Lai šī ir jauka pēcbalīte, ja? Jeb angliski saka after parties dziesmasvētkiem. Nu, jo būs arī viesi koncertā. Kā zinājums, gadsvētku kalendāra programmā ir arī tautumeitas šajā tūrē piedalās. Mums ir īpašais viesis Bū. Nu, tad, protams, vēl būs Gustavo, Ancis, nu, faktiski... Visu tu nedrīkst nosaukt, Kaspar, visu tu nedrīkst kaut kas, mēs sākam uztraukties. Jā. Jāsaka, labai arī pārsteigumu. Viesi, ar kuriem kopā mums ir dziesmas no veciem laikiem, ja? Tātad tā. Es klausos, ka būs ļoti bagātīgi. Jā. Tieši tā. Būs. Vēl ir jauki, ko jūs sākumā teicāt ar pa Liepāju, kad nav kur varbūt palikt, bet šis ir tāds īpašs ar gadījums, kad uz Liepāju brauks vilciens, un pēc koncerta viņš brauks arī atpakaļ. Speciāli norīkot vilciens. Jā, tā kā mēs arī mēģinām atvieglot, kā saka, dzīvi cilvēkiem, kuri grib ļoti nokļūt koncertā, bet varbūt viņiem nav šī naktsmītne arī. Jā. Arī var braukt. Un savāk, jā, patiešām liepājniekiem vai kas saka, liepājiet tuvu dzīvojošiem, patiešām ritenis. Jā, kā būs. Šai dienā būs tie, kas palīdzēs visātrāk nokļūt tajā vietā, kur jūs gribat nokļūt. Jo būs speciāla Balcijas stāvvieta, ja, kur tad var šo riteni novietot droši un iet skatīties, nebaidoties, ka viņiem būs pieauguši. Nu, par visu padomāts, bet koncerts vēl priekšā, par to viss ir padomāts, bet vai jūs jau sākat domāt, ko tālāk? Mēs domājam. Domājam. Man liekas, jā, drīkst pateikt, kāpēc mēs domājam, ko tālāk, jo mēs arī šodien par to vēl runāsim. Mums ir programma, piemēram, kur apmēram ir 28 dziesmas. Bet ļoti daudz dziesmas šoreiz arī paliek aiz šīs strīpas, un tas nozīmē, ka droši vien jau kaut kas pēc tam būs, kur mēs varētu arī šīs dziesmas... Es saprotu, ko jūs redzēt. Jā. Arī daudz dziesmas populāras dziesmas mēs nepamanamies nospēlēt tiem koncertu laikā. Un jūs redzēt uz to, ka varētu būt tāds koncerts, kur tieši tās nenospēlētas populārās dziesmas varbūt vai... Varbūt. Vai, jo... Es atkal kaut ko jaunu uzzināsim. Nē, mēs par to domājam. Mēs par to domājam, jā. Tagad dzimst kaut kādā. Prāt vētras process, jā. Jā, bet es domāju par to, jūs domājat, es domāju, kā man sanāca pateikt, par to. Mēs domājam. Viņš domā. Viņi domā. Vai tās dziesmas, kas piesakās jums, ja viņas varbūt tagad, varbūt uz radošā viļņa, pašas atnāk un klaudzinās, ej, uzies, laba melodija esmu, pieraksti mani, piefiksē. Mm-hmm. A jums tagad koncerts, nav laika. Un pēc tam tajā brīdī, tad, kad būs varbūt laiks to procesē, tad nepieteiksies vairs. Kā jūs to radošo āķi jau varbūt ar jauno kreatīvo produktu šajā brīdī varat smelt? Vai... Ko liekam uz radošā āķi? Patiesībā, ja ir situācija, kura ir neatliekama, lai radošais dzirgs nepazūda, vienmēr var ierakstīt telefonā. Ļoti ērts rīks, diktafons, iedzied šo meldiņu. Pēc tam praktizējat, ja? Ļoti praktizējam un draugi ļoti smējās tad, kad viņi dzird manas meldiņas, jo tur pilnīgi neko nevar saprast. Arī pat pēc tam man ir jādomā, kas tas bija domāts. Es domāju, ka Kasparam džezu pasauli ir vēl atklāta un viņi gaida tevi. Jā. Miksolīdiskās skaņkārtas. Jā, kā tehnoloģijas mums palīdz un mūsdienās tiešām ļoti ērti rīki visi šie, kurus var izmantot un nebaidīties pazaudēt jaunradi kaut kur. Mūsu viesi parasti mēdz kaut ko novēlēt mūsu skatītājiem, bet mēs negribam novēlēt. Mēs gribam, lai jūs padalīties labāk ar kādu, varbūt savu vasaras ēdienu vai dzērienu vai kaut kādu. Kas dar šajā rītstundē, es domāju, jā, tāds dzēriens, kā bet kāda receptīte. Jā, kāda receptīte. Katrs receptīte. Labai pašsajūta. Mums ir 4 darbdienas palikušas šajā nedēļā, un tad varbūt tiešām... Tad ar rītdienu. Laba pašsajūta. Rītu sākam ar peldi. Pats praktizēja, iesaku. Nu, es kā pirms ēdienu ļoti labi būtu sagatavot. Pat vēlams sagatavot sev. Un tad seko... Nu, es domāju, turpinājies tev spēli, tā es tev dotu tālāk. Seko pēc peldes jau ir nopelnītas brokastis. Nu, ko mēs ēdam brokastīs? Mēs uzņemam labi enerģiju augļus. Jā. Var vieglāks, var smagāks. Augļu pārslu, biezpatru, vai cepsolis. Katrs savu var pateikt. Renārs dod augļus, jā?
Kaspars saka, biezpils. Pāris biezpils. Labi, arī. Es vakar šajā sakarā piecēlos. Gribētu izstāstīt garāk stāsts. Viņš jau ir aizgājis. Izgāju līdz siltumnīcai, noplūcu gurķi. Kas tev var būt garšīgāks? Jā, tik skaisti. Ar gurķiem. Ar gurķiem. Svaigiem gurķiem. Tas ir aizdomīgi. Man līdz riebumā veselīgi. Svaigiem gurķiem. Pildes, svaigi dārzeņa augļi. Jā, nu, tāpēc neaizmirstam to visu kādreiz noskalot kaut ko garšīgu. O, vakar pusē. Un uzmundrinoši. Ja? Garšīgi un uzmundrinoši. Ļoti labi. Paldies par šo jauko sarunu. Es domāju, tiešām tas mēs esam uzlikuši jau no tādu arī sagatavojošo oderīti, ja, jūs sestdienas koncertam, lai izskan, lai nodārdas un redzam radošais āķis. Paldies. Paldies. Paldies Liepā, jā. Prātvētras četrotne, visi prātvētras muziķi bija šeit. Ar vērtīgiem padomiem, ka